Esmu šeit šodien, lai tev parādītu savu pieredzi pirmajā fēstošanas dienā. Šī ir pirmā reize, kad es fēstošu, un es gribu dokumentēt savu pieredzi. Kas ir fēstošana? Fēstošana ir process, kad tu neēdi paildzināt laiku. Tu vari fēstot 1 dienu, 2 dienas, 3 dienas, un citi pat ir mēnešus fēstojuši. Precīzi nepateikšu, tāpēc, ka informāciju par fēstošanu esmu pa lielam uzņēmis tikai šodien. Pēdējās 2 stundas es vācu informāciju par fēstošanu, lai mazliet jums pastāstītu un arī pats ņemt vērā, kas ir īsti jādara, lai es nepieļauju muļķīgas kļūdas. Fēstošanai ir daudz un dažādi veidi, bet es vēlos taisīt tā kā ūdens fēstošanu, kas viņi skaitās. Ūdens fēstošana ir, kad es tagad 1 dienu neēdīšu ēdienu vispār, starp 12 un 36 stundām, bet kāpēc to jādara? Atbildi ir, lai būtu veselīgs, kas tā kā man pagrūda pār tai margai, ir mēs ar čomiem pirmdien treniņā, pēc treniņu runājām, aizgāja saruna kaut kā līdz fēstošanai, un tad teicām, davai mēģinam, fēstojam visu kopā, tas būs labi, tas ir veselīgi, mēs jau to gribam darīt kādu laiku. Mēs visi individuāli jau gribējām, domājām par fēstošanu, un tad mēs vienkārši kopestīgos spēkos izdomājām, ok, sāksim, un tad redzēsim, kāda būs pieredze pirmā. Un es esmu izdomājis, ka es gribu šo dokumentēt. Wagwan, šī piekdiena. Rīt sestdien un sestdienas fēstošu. Palielam paēdīs noslēdzošo ēdienreizi pirms sāksies mans fēsts. Sekojot līdz procesam, tā tad kur arī ir mana noslēdzošā ēdienreize šodien. Šito apēdu, pēc teorijas, pēc 2 stundām sākās mans fēsts. Mazliet uztraukums ir. Visjocīgākais tāds seju, ka šī būtu man pēdējā ēdienreize, ka man sūtītu tulīt uz elektrisko krēslu un rekordi ņēma apēdi šito un liks tev krēslā. Previously on Prison Break. Ok, sākās timers 2 stundas, 11:35 sākās mans fēsts. Rītdien būs galīgi traki. Ir pagājuši 2 stundas un es jau gribēju. Bet vismaz laika pavadīt liederīgi. Es tagad montēju 22. gada Horvātijas tripu 3. daļu. Tā jau būs sen iznākus, kad jūs redzēsiet šito video, vai es bišķi lēns esmu, bet jācenšas izlikt video katru nedēļu. Labrīt! Viss ir sācies. Pagulēju bišķiņu vairāk, lai mazāk būtu jādomā par ēšanu. Bet, tagad esmu jau piecēlies kādu brīdi, un vienīgais, kas nāk prātā, ir brokastis. Bet šodienas mērķis, lai tiktu visam tam cauri, pēc iespējas mazāk domāt par to. Tas nozīmē, man ir jādara visu laiku kaut kas, kas novērš man uzmanību no tā. Tagad būs vienkārši tāpēc, ka pēc 40 minūtēm man jābūt indorā, jāpalīdz indorā sienu nogāzt. Redzēs, cik tas ilgi ies, tad jāmontē video kārtējais priekš jums. Un jātrenējas vakarā. Šorīt normāli jūtu to bieti no vakardienas. Roy! Let's go! Mazliet satrauc, ka man ļoti daudz enerģija tiks paņemta haltūrā tagad, un viennozīmīgi treniņā tur ļoti daudz. Stunda numur 1 pievarēta. Pagaidām jūtos labi, nekāda problēma, nekāda sūdzība. Otrā stunda pienākusi. Baigās prasības uz ēdienu nav, tāpēc, ka strādājam, haltūrējam kārtīgi. Reku šitā siena tulīt būs nost, cerams. Jā, visur ir vaļā, jā. Ej, tu dirs, kas pa pisak! Istabā. Rokas netrīc vispār. Ok, gaidam. Mums tik viens lomiks, vajag, lai ēgurs atved vēl vienu. Gribās tagad ēst, tāpēc būs ūdens jākapā iekšā. Es vienīgi aizmirstu pieminēt, kad ļoti svarīgs mērķis šodien ir nenīdēt, ka grib ēst. Ko tu gribi? Centīšos nenīdēt par ēst gribu šodien, bet es nevaru apsolīt to.
Kāds ramps te būs, Valter kungs? Beigās jau nebūvēs, pirms tam maziem bērniem būvēs. Te būs tāds nobrauciens, te būs mazās boksiņi tādi. Ja gribēju būvēt spinu, bet nebūs spins. Roberts teica, ka vajag mazajiem. Ok, esam atpakaļ mājās un ir 3. stunda. Spriedzi ir jūtam, bet re, kur mans lielās brokasts, vitamīni. Ūdens, pats ūdens, kas vienmēr. Sāk likties, ka būs diezgan grūti treniņā, bet viena lieta, ko esmu pamanījis, ir, varu just, ka nav uzpampums. Parasti, kad katru dienu ēd, tur visu laiku pārstrādājas tev ķermenī ēdiens, un tad visu laiku liekas uzpūties vēders, bet tagad liekas tāds pavisam tukšs, pavisam foršs. Ok, esam pie 3,5 stundām, un tagad var riktīgi just. Ļoti smadzene prasa ēst, bet kaut kā ir jānovērš uzmanība, tāpēc es tagad mēģināšu montēt. Cerams, ka būs flow states, lai tad vienkārši aizmirst pa visu un tad līdz treniņam montēt un tad trenēties un tad jau pa lielam kaut kas varētu izdoties. Ko tu vari man visu laiku pieksīties? 4. stunda. Visu laiku mok domas par skaistu, garšīgu, siltu, saldu, sāļu ēdienu. Nevaru beigt par to domāt, bet man ir jāgatavojas treniņam, kas ir diezgan labi, jo tad man nebūs izvēles. Tā kā ir 5. stunda, updates ir jāuztais. Tagad pie 5. stundas ir krietni labāk, jo iekustējos, iesildījos, piepumpējos, padzēros ūdeni, un tagad es nejūtu pārāk lielu gribu, bet vienalga var just. Starp citu, ūdens krietni palīdz. Tagad tu padzeries ūdeni, tava griba ēst samazinās krietni. Tāpēc, jā, tāds ir mans novērojums pagaidām pie 5. stundiņas. Sastā stunda, apmēram pusstundu, 45 minūtes treniņā esmu. Es negribētu teikt, ka es jūtu izsalkumu, vienkārši nav pierast tāda sajūta. Liekas, ka vienkārši tāds viegls esmu, ka neesmu uzpūties, tāds vēders tukšs, liekas tur, mazliet neparasti. Protams, es sev kaut kā zemapziņā es sev stāstu, ka esmu izsalcis, ka ļoti vajag ēst, ka enerģijas nav, bet tas tikai prātā. Tās ir prāta spēles. Šis viss pasākums pa lielam prāta spēles. Tas ir vienīgais grūtais no tā viss, jo ja nebūtu sarežģīti noturēties to laiku cilvēkam, tad jau visu to varētu izdarīt un viss būtu veselīgi, bet tādiem žēl nav. Tiem, kuriem ir kārtīgs mentālais, tie var šito čilā izdarīt un izbaudīt visas pozitīvās daļas no fastinga. Nokrita. Baigi jobani. Uzkāros ar 3,6 no otras puses boksam dizastrā. Krīt pār stūrei, bet es bišķi nobraucu no uzmanāla. Un tad uz labo cēlu, bļaļ. Tagad joban. Nevar saprast, kas tur īsti noticis. Liekas, ka kaut kas izkustējies, ka nevajag. Jo šitā salokot, tagad liekas, ka te kaut kas ir tā kā bumbiņi te būtu ielikt un tu mēģini bumbiņu spiest. Nesāp, bet liekas jocīgi. Kaut kas nav. Reku,
šajā momentā sen tāds sajūta, ka tā kā rekuts izskai, bet šitās spiežās kaut kas. Bļa, huj zina. Nevaru arī īsti just. Bļēt. Bļodiņu moši izkustināja. Nē. Bļodiņai viss zai bis. Bļa, bet kas tas ir? Kāpājam uz traumpunktu. Jānofočē cels. Jāskatās, ko saka. Varbūt vajadzēs rezonanci. Parunāja Robertu, savu treneri. Viņš saka, ka izklausās, ka man varētu menisks būtu saplīsis, pārplīsis, mošas sasprādzis. Tas man iepriecināja. Vienkārši jāskatās, ko bildē redzēs un ko dakters tur teiks. Bet, ja gadījumā varētu būt 7. stunda, es tagad pilnīgi nekādu tur ēst gribu nejūtu. Man viss ir dusmīgs, bēdīgs. Es nezinu. Vienkārši kāpājam. Nu, blē. Reku man Džeks pateica, meniskai viss kārtībā, bišķi paspied, pagrozīja kājas apakšdaļu, pa labi, pa kreisi meniskai viss chill, priekšējai saitei viss normāli, aizmugurēji saitei viss normāli. Viņš teica, cels stabils, viss kārtībā, bet, ja turpināsies sāpes, tad būs jābrauc uz magnētu. Viņš domā, ka aizmugurējā krusteniskā mazliet pastiept ir. Diezgan veiksmīgi man tas liekas. Es domāju, nu jāskatās, kā tās pāris dienas ies. Bet, nu, nekas pārāk liels čis nav. Tad, labi, man jāpabeidz šitas prikols. Cik pulkstens? Vēl nav 8. stunda, tad jau es vēl būšu uz tavu ekrānu. Tagad jāspērk saldumi un bēd visādas muļķības priekš rītdienas čītmieliņu. Šitie tiks kapitāli iznīcināt rīt no rīta. Tu nevari iedomāties. Tu reāli pieduries. Es atceros laiks, ka bija 19 centi. Kāda vaina tajiem bija. 8. stunda. Nu, es pa lielam tikko atbraucu mājās, bet mazliet jūtams ir, kas ir jūtams? Mazliet ēst gribās. Tas ir pa lielam viss, ko es varu tagad teikt. Diezgan viegli. Man ir strong. Mazliet jāuzcienā sevi pēc šitāda kritiena. Jānoremdina sāpes, jeb jānoremdina bēdas, tīzulu nokrišana ar vitamīnu ūdenīti. Skaists vitamīnu ūdens, vismaz iedod kaut kādu garšu šajai dienai. Vēl tikai 4 stundas, pavisam easy. 8 stundas esmu jau pievarējis, un tas ir pa virsu gulēšanai, kas vēl bija kaut kāds 8-10. Tad easy game tūlīt būs. 10 stundas pievarēts. Viens, ko es varu tagad pateikt, ko esmu novērojis, vajag kaut ko visu laiku darīt. Vajag darīt kaut ko, kas novērš tev prātu nost no ēst gribas. Bet nezinu, piemēram, trenēties, iet pastaigāties, iziet laukā, pavingrot. Tādas lietas ļoti izpalīdz. Vienkārši vajag kaut ko darīt un dzert daudz ūdeni. 11. stunda ir pienākusi. Padošanās ir ļoti viegli tagad. Būtu tik viegli tagad vienkārši paņemt apēst, bet jebko. Viss liekas tik labs, tik smaržīgi. Bet tikai vēl 1 stunda, tad jāiet gulēt, un tad var kapāt visi iekšā. 12. stunda ir pienākusi. Kādu rezultātu? Es negaidīju šādu pavērsienu, bet es padevos. Es padevos ēst. Bitch, easy game. 12 stundas, easy. Mierīgi pagāja. Labi, nebija tik viegli, bet bija viegli. Viņš domā, ka aizmugurējā krusteniskā mazliet pastiept ir. Diezgan veiksmīgi man tas liekas. Es domāju, nekas pārāk liels čis nav. Labrīt! Pirms es pastāstu, kā man gāja pirmajā festā. Jāpiemina tas, tāpēc, ka es jau arī esmu pieminējis, ka es nokritu vakar treniņā un traumpunktā daktars teica, viss kārtībā, viss izstās labi, es pats jūtos labi, mierīgi staigāju, vienīgi šonakt, guļot pa naktī,
piecēlos no sāpēm celī. Un tagad ir pilnīgā dirsā. Tagad ir galīgi slikti, jo nevar īsti pastaigāt, visu laiku jāklibo. Un vienkārši sāp saites celim nepārtraukt pa lielam. Kaut bišķiņu pakustina, pacel kāju kaut vai un tur ir viss slikti. Bet, nekas redzams nav, viss izskatās labi. It kā pietūcis nav, tad tas mazliet uztrauc. Varētu būt, ka krustenisko aizmugurējo sastiep. Cerams, ka ja sastiep vai pārplēst, tad tikai sastiep, jo pārplēst es viņu negribētu. Bet, sāpes diezgan jau nepatīkams. Bet tad tā, kā man gāja fēstā? Es izpildīju savu fēstu. Kopā es fēstoju 34 stundas. Tas ir sākot 2 stundas pēc noslēdzošās ēdienreizes līdz tam brīdim, kad es atkal kaut ko ēdu. Viss tas laiks, kā viņš gāja, ik pa laikam brīžam tur gribējās ēst, bet nekādu savādāku grūtību nebija. Tas izaicinājums jau bija riktīgi labs. Patīkams izaicinājums, bet viennozīmīgi šī bija laba štela. Es domāju, ka es darīšu vēl. Es ieteiktu arī tev darīt, pamēģināt šito, bet pirms tu to dari, neņem vērā, ko es esmu darījis, meklē informāciju pats. Aizsūtīsim saviem fēstotājiem, kas šodien fēstos, Valteram, Robertam, Matīsam, aizsūtīsim mazliet motivāciju fēstot. Labrīt, Solstarim! Ceru, ka iet labi. Ceru, ka fēstošana iet labā ritmā, bet reku tev motivācija. Krasāva veids. Vēl veiksmi! Es esmu labs draugs. Ļoti labs. Nē, nepriecājies. Es tomēr sākšu citu svētdienu.